Re, viss ēters ir te! Pēdējo gadu laikā Latvijā no televizora ekrāniem pazudus liela daļa Kremļa propagandas kanālu. Krievijas agresija Ukrainā varētu kalpot par iemeslu atbrīvoties arī no vēl atlikušajiem. Aicinājums slēgt Kremļa propagandu izplatošos kanālus sociālajos tīklos pauduši vairāk politiķi. Toskait arī ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs un Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas vadītājs Artus Skaimiņš. Nepilpi informē, ka strādā pie risinājuma informatīvās telpas stiprināšanas, bet konkrētāk par to paziņos tuvākajās dienās. Igaunijā un Lietuvā notiek līdzīgas amatpersonu diskusijas, bet tur vairāki kabeļu operatori, negaidot oficiālus aizliegumus, paši pēc savas iniciatīvas no savām paketēm izņēmoši ap 20 Krievijas kanālu. Te gan jāpaskaidro, ka tie kanāli, no kuriem kaimiņu uzņēmēji atteicās, Latvijā retrans, lai atļauto kanālu sarakstā nemaz nav, un attiecīgi arī mūsu kabeļu operatori piedāvājumā to nav un nemaz nedrīkst būt. Tiesa, Latvijas retranslējumo kanālu sarakstā atrodam vismaz trīs Krievijas propagandas rīki, piemēram, Rosija RTR, kur par naida kurināšanu pagājušajā gada februārī nepilp jau uz gadu aizliedza retranslēt, un tas tikai pirms pāris nedēļām atgriezies mūsu kabeļu televīziju paketēs. Turpat arī Rosija 24 un mazāk populārais TV centri. Aptaujā tiek kabeļu operatori, paši no tiem neplāno atteikties, bet ja nepulp šos kanālus aizliegs, soli šādu lēmumu respektēt un aizstāt tos ar citu saturu Krievu valodā.